skatoties no tur Morte, man bija ļoti emocionāla sajūta, jo es ļoti daudz nolasīju, ko radošā komanda par ko runā. Tās ir patiesībā ļoti lielas tēmas, kurām viņi pieskarās. Tas patiesībā ir par cik mēs esam ļoti trausli. Mēs jau bēgam no tā jūtīguma. Man aizkustināja tieši tas ārprāts. Viņi runā beidzot par cilvēku, par dzimšanu, par dzīvi un par nemitīgo skriešanu, kurā mēs patiesībā kļūstam bezjūtīgāki. Es ļoti iesaku šo izrādi arī tāpēc, ka tā ir izrāde beidzot, kur vārdi ir lieki. Kur izrāde, kurā visu pasaka cilvēka ķermenis un cilvēka domājošais ķermenis. Ļoti fantastiskā, manuprāt, kvalitātē, ko izdara aktieri kopā ar dejotājiem. Tas ir pirmo reizi, ko tad redzēju, tas man pārsteidz īsā laikā uztaisīt tik kvalitatīvu darbu. Tas ir brīnišķīgs asociācijas piedzīvojums, ko tu tver no ķermeņa, kurš ļoti gudri runājās ar tevi. Tas ir kā lasīt labu grāmatu, kurā tu lasi šoreiz nevis burtus vai vārdus, bet tu lasi ķermeni.